Latvijas Republikas neatkarības dienas priekšvakarā sociālās rehabilitācijas dienas centrā apsveica vokālo ansambli Cerība, kas šogad atzīmē 25. Gada dienu. Šodien kolektīvā dzied 11 atraktīvi jaunie dziedātāji, tieši tā un ne citādi sevi sauc ansambļa dalībnieki. Priekš viņiem dziesma ir dzīves eliksīrs, tāpēc par savu vecumu un slimībām atceras reti. Dziesma tā ir labākā tablete pret visām nedienām un kaitēm, teica svinību vaininieki. Для певческого коллектива это очень большая. Priekš dziedošā kolektīva tas ir smags darbs. Mēs tikām dibināti 1990. Gadā invalīdu biedrības ietveros, bet jau 13 gadus strādājam šeit dienas centrā. Neskatoties uz visām pārmaiņām, kuras notika mūsu valstī, mēs saglabājāmies un tagad svinam savu jubileju. Šajā dienā ar ievērojamu datumu apsveikt jubilāru atnāca daudzi viesi, kuri ar prieku klausās Cerību. Starp viņiem bija arī Raisa Vasiljeva, veterānu apvienības Krona līdere. Cerība ir cerība uz mīlestību, uz ilgu un veselu dzīvi. Savukārt sociālās rehabilitācijas dienas centra vadītāja Lilita Gadzāne norādīja, ka cerība, kas ir ne tikai sociālās iestādes lepnums, bet visas Daugavpils. Nu, dienas centram ansamblis Cerība, protams, ir arī paraugs citiem ansambļiem. Tas ir tāds draudzības, uzticības piemērs, kad viņi visi ir kopā, kad viens par otru uztraucās, kad viens otram seko līdzi, kopā priecājas, bēdājas un dziesmas dzied un koncertus arī organizē. Tas, ka cerības priekšā ir ilga un laimīga radošā dzīve, neviens nenoliec, jo vecākās paudzes vietā atnāk jaunāka, un tas nozīmē, ka tradīcijas, kuras bija ieviestas pagājušā gadsimta 90. Gados, ne tikai saglabāsies, bet arī papildināsies.